It was quite a long pause, so I can say that last 10 days I was waiting to come back. I'm happy I'm here to see also guys. We are good friends. Okay, we have some new faces, but I can say I feel almost at home here in Riga already. Last season we had 55 games. Everybody, I guess, needed a rest really after such a long season, the longest season in the history of the club. It was really, really a long season, but as I said also before, we hope we can do seasons like this always. It was hard, but it was also very, very beautiful, very, very nice memories we have. But like coach said before, this is history. Now we start all over again, and I hope we can make the same this year. We already signed some new players, but some of them are not quite new players. You even played with Roberts, with Giannis together. How is it to see them again? Did you miss them? Of course, everybody know their qualities. Also, when they were here, we were friends, good friends. So I'm happy that they're here. I think they see which is the best club in Latvia, so they returned. And I hope they will feel home like before, and that they will perform good. Tell us a little bit about your holidays. Your holidays were kind of special. Yes, of course. I got married. Was very nice. Was one of the nicest time in my life. But also this is the past now. So I'm here now, focused on the work and the start season. Did you have the chance also to visit some of the exotic countries during your holidays? Yes, I did. You know, I did. We were in Maldives for the honeymoon. What I can say? Maldives are like heaven, so it was really, really nice. First training, how was it? How do you feel your body, everything? You trained for some time already, right? Even individually? You know, as professional sportsman, you cannot come without any preparations. So, of course, it's not the same when you're training alone, but just these basics you need to get yourself, and now it will be a little bit easier. Now we have many trainings twice a day. Are you ready for this? I think you are never really ready for this, but somehow you need to get through this, and I hope most of the guys will get through without any injuries, and that in start of the March we will be ready. Thank you. Es atbraucam uz foršākajām mājām Latvijā, uz RFS mājā, mājvietu, LNK sporta parku. Pagaidām ziema, duris varā. Šodien futbola klubs RFS dosies ciemos pie 24 bērniem, lai iepriecinātu tos Ziemassvārkos. Šeit varam atrast gan ukulele, gan RFS spēlētāju kreklus, gan sintezatoru, mikrofonu un daudz ko citu. Un jā, un šodien kopā ar mums dosies RFS un Latvijas izlases spēlētājs Artūrs Juzins. Jā, tikko savācām Noru, un tagad dodamies uz Sarkandaugavu. Čau, Noru! Dodamies uz Sarkandaugavu. Negribu kļūdīties skolas nosaukumā, bet tā ir franču skola, īsāk sakot. Dosimies pie jaunieša, kurš ļoti vēlējās Pāvela Štembora kreklu, un mēs viņam esam sagādājuši pat ar visu Conference League logo oficiālo spēļu kreklu. Tā kā dodamies ciemos. Nu, sveiciens tev svētkos no mūsu kluba, no Pāvela. Štenbora. Nobildēsimies. Nu, priecīgs svētks. Teira. Nu, čau. Kā iet? Tev sveiciens. No Elvijas Tugļa, viņa maika, jā, nedaudz saldumi un cepuri ziemā balkāt. Ņem. Paldies. Sveiciens. Divi, jā. Jūsu meitiņām, jā? Lielas paldies jums. Kāpēc tāda izvēle? Nu, viņiem patīk. Muzikanti? Jā, laikam būs. Labi. Jauni pianistes. Tā. Sveiciens meitenēm, svētkos, slabu. Raucam uz nākamo Rīgas skolu, šoreiz Rīgas Teiksvītu skola.
skatīsimies, ko ir sagādājis Ziemassvarku vecītis no RFS šoreiz. Lūdzu. Forša skola. Vai tas ceļš varētu būt? A, ne? Nomanīt. Čau. Pie tevis ciemos Artūrs Guziņš. Un ir tā, ka mums ir trīs šobrīd izvēles. Mēs tev varam piedāvāt Žaļeiko kraklu, Paniča kraklu vai Varslabāna kraklu. Kur tu labāk gribētu? Paniča kraklu, jā? Es tev dodu Paniča kraklu. Lūdzu. Cepuru un kaldu. Jā. Arī tev. Jā. Jā. Super. Labam pusēm. Tā. Redziet, cik mēs ļoti labi taimingi jūtam. Mēs tieši tā kā atbraucām un tieši atbraucam skolas meiteni. Viņa ļoti gribēja sportu somu. To mēs arī sagādājām. Protams, kā jau visiem ļoti skaists RFS cepurītis, zilbalts un saldumu našķi šajos Ziemassvarkos. Es domāju, našķi, kam negaršo saldumu. Tas ir. Wow! Droši. Oi. Tas, ko tu vēlējies sporta soma un arī saldums un RFS cepurīte, ja? Ziemā vēl siltā kausīm. Atvedām masieri, ja tā to var saukt, es nezinu, kā viņi pareizi sauc, muskuļu masieri. Un jā, čāls sportis, laikam nodar, vajadzība ir, tad jau noteikti vajag. Čau! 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 Sveiciens! Čau! Sveik. No mūsu kluba. Liels paldies. Tu te prasīji. Liels paldies. Arī. Okay, jā, jā, jā. Paldies, Mīši. Čau, tiekamies. Čau. Esam pie Rīgas futbola skolas. Satiksim puisi vārdā Jegors, kuram vēlme šogad bija iegūt jaunus vārdsargu cimdus. Jā, paldies. Čau, mamu! Čau! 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 Iesim iekšā? Jā. Sveiciens tev dienas vēstos. Paldies. Pēc tam paskatīs, vai tu tur iekšā? Jā, nojauši. Magi. Nē. Nē, atstāvam. Pagamā nē. Jāp. Leģenda. Tāds vēl nebija parakstīts. Visu labu. Paldies. Mēs atrodamies Jūrmalā, atbraucām pie Ukrainu ģimenītes, kuriem bija viena īpaša pasūtījums, un šorīt no rīta, teikšu godīgi, notika šīs dāvanas vispār gatavošana. Trīsgadīgam laikam bērnā vai divgadīgam. Tas ir speciāls iššūts RFS logo, jo mums nebija variantu, jo tipogrāfijā mēs īsti nevarējām dabūt, bet bija prasība pēc mīkstas mazas rotelietas, kuri virsū kāda RFS atribūtika. Hai! Merry Christmas! Hello, hello, nice to meet you. Hello. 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 Да. То, что заказывал, знаешь, автографы будут на первой игре. На первой игре ты можешь, да. Придешь с мячом? Казахстан, скажи, конечно. Мотя, смотри, какая игрушка. Класс, спасибо. Так, для тебя, да. Классно, творческий диск. Он в ней целый день ходил тогда, и в супермаркете, и на улице, и не снимаешь. Да, Мотя? Идем, зайка. Идем, фотографии сделаешь. Ребята, сразу же. Они в шоке. Просто они тут смотрят. Как? Мы им сказали просто 15 минут назад, они не знали. Да. Они майки подоставали. Что, серьезно, как? Не может быть. Такое бывает. Хорошо, сюрприз удался. Да, очень удался. Спасибо вам большое. Спасибо, да, вас ждать. Тоже. Обязательно. Это болельщики ищут все. В сезоне, да?
Давай еще один раз снимем, Катя. Тепло было, да? Спасибо, спасибо большое. Спасибо, спасибо, пока. Nu, visam būsēs luģi. Ok, no RFS tev sveiciem šajā Ziemassvērkos. Tātad šeit iekšā tas, ko tu vēlējies. Un šeit būs RFS cepurīte ziemai. Un šeit tev arī kāds saldumiņš. Tu pats arī pupauks spēlē. Karupē. Jā, un kādā pozīcijā tu spēlē. Pustars. Super, Latvijā vajag daudz pustars. Tā kā lai veicās un priecīgi Ziemassvērks, jā? Priecīgi Ziemassvērks, paldies. Davai. Čau. RFS piepilda sapņus jau otro gadu pēc kārtas, un cerams, ka šī kļūs pa katru gadu tradīciju mūsu futbola klubam. Novēlam visiem priecīgus Ziemassvērkus un laimīgu jauno gadu! Thank you.
Guys, about second yellows and red cards. Okay, if there is a denying a goal scoring opportunity, there is a possibility to have a substitution. But if it's serious foul play, you are playing down, so one player down. Okay, good. So all the substitutions are done here, or yeah, I think the team will get here. So yeah, but generally today, you know that the pitch is not normal size, a little bit smaller. So just take care about your health, because for sure there's not so big space, you know, for the ball possession. So just take care about your health and as well respect as well opponents. Yeah, thanks. Very nice. Mes tam dėl kiekvieną kitų ir pats netikrėjo. Блин, вчера так вкусно было, честно говоря, я больше не ел весь день. Я вот это съел и все, больше не ел. Хорошо, что было, не хорошо готовить. Улица вкусная была, салаты вкусные. Thank you.
can cover pretty quick. Come on!
Thank you.
Thank you.
Давай.
Čia turint galą. Thank you.
место, да, Ница и Даня. Все. Даня, посерож. Нет, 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 нет
It was quite a long pause, so I can say that last 10 days I was waiting to come back. I'm happy I'm here to see also guys. We are good friends. Okay, we have some new faces, but I can say I feel almost at home here in Riga already. Last season we had 55 games. Everybody, I guess, needed a rest really after such a long season, the longest season in the history of the club. It was really, really a long season, but as I said also before, we hope we can
do seasons like this always. It was hard, but it was also very, very beautiful, very, very nice memories we have. But like coach said before, this is history. Now we start all over again, and I hope we can make the same this year. We already signed some new players, but some of them are not quite new players. You even played with Roberts, with Giannis together. How is it to see them again? Did you miss them? Of course, everybody know their qualities. Also, when they were here, we were friends, good friends. So I'm happy that they're here. I think they see which is the best club in Latvia, so they returned. And I hope they will feel home like before, and that they will perform good. Tell us a little bit about your holidays. Your holidays were kind of special. Yes, of course. I got married. Was very nice. Was one of the nicest time in my life. But also this is the past now. So I'm here now, focused on the work and the start season. Did you have the chance also to visit some of the exotic countries during your holidays? Yes, I did. You know, I did. We were in Maldives for the honeymoon. What I can say? Maldives are like heaven, so it was really, really nice. First training, how was it? How do you feel your body, everything? You trained for some time already, right? Even individually? You know, as professional sportsman, you cannot come without any preparations. So, of course, it's not the same when you're training alone, but just these basics you need to get yourself, and now it will be a little bit easier. Now we have many trainings twice a day. Are you ready for this? I think you are never really ready for this, but somehow you need to get through this, and I hope most of the guys will get through without any injuries, and that in start of the March we will be ready. Thank you. Mēs atbraucam uz foršākajām mājām Latvijā, uz RFS mājvietu, LNK sporta parku. Pagaidām ziema, durvis varā. Šodien futbola klubs RFS dosies ciemos pie 24 bērniem, lai iepriecinātu tos Ziemassvārkos. Šeit varam atrast gan ukulele, gan RFS spēlētāju kreklus, gan sintezatoru, mikrofonu un daudz ko citu. Un jā, un šodien kopā ar mums dosies RFS un Latvijas izlases spēlētājs Artūrs Juzins. Jā, tikko savācām Noru, un tagad dodamies uz Sarkandaugavu. Čau, Noru! Dodamies uz Sarkandaugavu. Negribu kļūdīties skolas nosaukumā, bet tā ir franču skola, īsāk sakot. Dosimies pie jaunieša, kurš ļoti vēlējās Pāvela Štembora kreklu. Un mēs ņem esam sagādājuši pat ar visu konferences līgas logo oficiālo spēļu kreklu. Tā kā dodamies iemos. Mums sveiciens tev svētkos no mūsu kluba, no Pāvela. Štenbora. Nobildēsimies. Nu, priecīgus svētkus. Atveira. Nu, čau. Kā iet? Tev sveiciens. No Elvijas Tugļa, viņa maika, jā, nedaudz saldumi un cepuri ziemā balkāt. Ņem. Paldies. Sveiciens. Divi, jā. Jūsu meitiņām, jā? Liels paldies jums. Kāpēc tāda izvēle? Nu, viņiem patīk. Muzikanti? Jā, laikam būs. Labi. Jauni pianistes. Tā. Sveiciens meitiņiem, svētkos, slabu. Raucam uz nākamo Rīgas skolu, šoreiz Rīgas Tēksvītu skola. Skatīsimies, ko ir sagādājis Ziemassvarku vecītis no RFS šoreiz. Ļūtu. Forša skola. Vecis cepurē. A, ne? Nomanīt. Čau. Pie tevis ciemos Artūrs Juzins. Un ir tā, ka mums ir trīs šobrīd izvēles. Mēs tev varam piedāvāt Žaļeiko kreklu. Paniča kreklu vai Varslavāna kreklu? Kur tu labāk gribētu? Paniča kreklu, jā? Jā. Es tev dodu paniča kreklu, lūdzu. Cepuru un kaudzu. Jā. Arī tev. Jā.
Jā. Labam pusēm. Tā. Redziet, cik mēs ļoti labi taimingi jūtam. Mēs tieši tā kā atbraucām un tieši atbraucam skolas meiteni. Viņa ļoti gribēja sporta somu. To mēs arī sagādājām. Protams, kā jau visiem ļoti skaists RFS cepurītes, zil balts un saldumu našķi šajās Ziemassvētkos. Es domāju, našķi, kam negaršo saldumu. Tas ir. Wow! Droši. Oi. Tas, ko tu vēlējies sporta soma un arī saldums un RFS cepurīte, ja? Ziemā vēl siltā kausīm. Atvedām masieri, ja tā to var saukt. Es nezinu, kā viņi varēja sauc. Muskuļu masieri. Un jā, čāls sportis laikam noder, vajadzība ir. Tad jau noteikti vajag. Čau. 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 Sveiki. Sveiciens. Čau. Sveiki. No mūsu kluba. Lielas paldies. Tu te prasīji. Lielas paldies. Arī. Atsaki, Vildī. Paldies, Mīši. Čau, tiekamies. Čau. Čau. Esam pie Rīgas futbola skolas. Satiksim puisi vārdā Jegors, kuram vēlme šogad bija iegūt jaunus vārtsargu cimdus. Čau. Jā, paldies. Čau, mamu. Čau. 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 Iesim iekšā? Jā. Sveiciens tev dienas vēstos. Paldies. Pēc tam paskatīs, vai tu tur iekšā? Jā, nojauši. Magi. Nē. Atstāvam. Paga man nāk. Jāp. Nekāds vēl leģenda. Tāds vēl nebija parakstīts. Visu labu. Visu labu. Paldies. Mēs atrodamies Jūrmalā, atbraucām pie Ukrainu ģimenītes, kuriem bija viena īpaša pasūtījums, un šorīt no rīta, teikšu godīgi, notika šīs dāvanas vispār gatavošana. 3-gadīgam laikam bērnam vai 2-gadīgam. Tas ir speciāls iššūts RFS logo, jo mums nebija variantu, jo tipogrāfijā mēs īsti nevarējām dabūt, bet bija prasība pēc mīkstas mazas rotelietas, kuri virsū kāda RFS atribūtika. Tā ir. Merry Christmas! Hello, hello, nice hello. To meet hello. You. Hello. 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 Да. То, что заказывал, знаешь, автографы будут на первой игре. На первой игре ты можешь, да. Придешь с мячом? Конечно. Мутя, смотри, какая игрушка. Класс. Спасибо. Так. Для тебя, да. Класс, творческий тас. Он в ней целый день ходил тогда, и в супермаркете, и на улице, и не снимаешь. Да, Мотя? Идем, Зай, идем фотографию сделай. Давай, давай, давай. Они в шоке. Просто они тут смотрят. Как? Мы им сказали просто 15 минут назад, они не знали. Да. Они майки подоставали. Что, серьезно, как? Не может быть. Такое бывает. Хорошо, сюрприз удался. Да, очень удался. Спасибо вам большое. Спасибо, да. Вас тоже. Мы обязательно. Были. Это болельщики новом ищут сезоне, все. Сезоне, да? Давай еще один раз снимем, хотя... Да. Спасибо, спасибо большое. Спасибо, спасибо, пока. Nu, visā pusē sluģi. Ok, no RFS tev sveiciens šajā Ziemassvārkos. Tātad šeit iekšā tas, ko tu vēlējies. Un šeit būs RFS cepurīte ziemai. Un šeit tev arī kāds saldumiņš. Tu pats arī futbols spēlē. Kārupē. Jā, un kādā pozīcijā tu spēlē? Pusars. Super, Latvijā vajag daudz pusars. Tā kā lai reicās un prietni ķeris tāds, ja? Šeit ir Ziemassvārkos. Paldies. Labai.
RFS piepilda sapņus jau otro gadu pēc kārtas, un cerams, ka šī kļūs pa katru gadu tradīciju mūsu futbola klubam. Novēlam visiem priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu! Thank you.
Thank you.
Yeah.
1-1! Thank you.
Thank you.
4-4 vienas, jo. Prie gynybos, 4-4 vienas. Нет, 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 нет,
šahnice, šest! Чего ли?